ko jūs varat varbūt atklāt saistībā ar izmaksām, saistībā arī ar to, kas daudz ir pēdējā laikā apspriests par to, vai projekts pirmajā fāzē līdz 30. Gadam ies arī caur Rīgu? Tāds vairākas lietas. Pirmais ir, tātad ir sagatavots parakstīšanai līgums. Tātad projekta tātad virzītājs uzskata, ka kabinetam vajadzētu akceptēt šādu līgumu. Līgums ir tiešām ļoti liels, paredz ļoti plašu būvdarbu veikšanu. Līguma struktūra paredz to, ka šobrīd nav izsolīti teiksim, paši konkrētie būvdarbi, bet pasaka, cik tad maksās kubikmetri zemes vai kas. Nu tā, šodien uzskatījām, ka vēl līgums būtu jāapskatās ekspertiem, lai teiksim, Latvija saprastu, nu, kādā veidā, kurā brīdī iestājas valsts atbildība, kurā iestājas kura atbildība par šādu piedalīdzlību šajā projektā. Nu, jūs tagad runājat par pamatrases būvniecību, kur būtu jāslēdz šis līgums. Jūs sakāt ļoti liels, cik ļoti liels? Man liekas, ka 3,7 miljārdu tas līgums summas, pareizi atceros. Premjere pauda, ka nu, tur ir jāvirzās uz priekšu, tas arī daudz iepriekš izskanējis, ka nu, principā tam līgumam jau vajadzēja būt noslēgtam un būvdarbiem jau vajadzēja sākties. Jūs, kā finanšu ministrs, zinot arī šo summu, ko jūs nu pat minējāt, redzat, nu, kā Latvija var uzņemties šādas finanšu saistības, kā mēs tās spēsim pildīt? Tāpēc arī šodien bija tā aizķēršanās, lai pārliecinātos, ka Latvija tieši konkrēti neuzņemās šādas saistības, ja gadījumā kādai no daļām nav finansējuma. Tad tas līgums ir atvērts tādā ziņā, ka mēs ir skaidrs, pa kādu cenu varētu būvēt, saprotu, izmantojot nezinu, dažādu veidu materiālus, bet tiešu saistību no šāda līguma Latvijas valstī nerodās. Tad, respektīvi, tas ir drīzāk saistīts ar to, ja Latvija saņem šo te Eiropas finansējumu, tad tas tiek būvēts, ja nē, tad, ir, tad tas, tā teikt, nerada Latvijas saistības samaksāt no savu budžetu šo naudu. Tas ir par pamatrasi vai tur bija tas jau par pamatrasi, parādījās jā. Arī kopējā summa? Kopējā summa vēl man nav zinām, jā. Un vai tur šajā ziņojumā parādās arī tas, ar kādu galu galā šo nu, virzienu mēs ejam uz priekšu attiecībā uz Rīgas savienojumu? Jā, tad ir viens ir šis ziņojums par līgumu, un tas ar to mums būtjaldībai jātiek galā pēc iespējas ātrāk, jo līdz janvāra beigām Latvijai ir jāiesniedz pieteikums par nākamo finansēšanas posmu, un Latvijai būtu jābūt spējai uzrādīt to, ka mēs virzamies šo te 30. Gadu, un mums jau ir konkrēti būvniecības, tā teikt, būvniecības veicēja Latvijā. Bet par to Rīgu jūs negribat teikt, vai neesat iepazinies vēl? Nē, es pēdējā laikā iepazīstos ar ļoti daudziem materiāliem, tā tālāk ir. Es dažu lietas ir pateikt tādu no savas puses, kas man ir ļoti svarīgi ir. Līdz šim kaut kādā man neizdibināmā veidā šis projekts ir izcināts kaut kā atstatus no valdības. Un tagad, tas, kas man ir ļoti svarīgi, tad šajā projekta laikā izveidot pārvaldības struktūru, kurā ļoti skaidri mēs zinām, kurš kādas lēmumus pieņem. Tur ir trīs organizācijas, kas pieņem diezgan pretrunīgas lēmumus, un tā rezultātā mēs esam ļoti neskaidrā situācijā. Nu, lūk, tagad šī brīdī mēs tiešām skaidrojamies par scenārijiem, ar kādiem mēs virzīsimies uz priekšu, un izejot no šiem scenārijiem, mēs sapratīsim īsto izmaksu apjomu. Protams, mums ir jāsaprot, vai šādas izmaksas Eiropas komisija ir gatava sekt, no viņas ir miljārdos, tie vairs nav ne 10, ne 100 miljonu eiro. Bet katram Eiropas finansējumam ir arī līdzfinansējums, un ja Eiropas finansējums ir miljārdos, tad no mūsu puses tie arī ir daudz miljoni, vai nu, šī projekta līdzfinansēšana tuvākajos gados nenoēdīs Latvijai praktiski jebkādu. Kādus papildus budžeta līdzekļus? Nu, es ceru, ka tā negadīsies, bet man arī kā finanšu ministram ir vēl viena ļoti svarīga lieta. Ja Latvijas valstī ir jāpiedalās ar līdzfinansējumu, tad mums ļoti svarīgi saprašīt projekta ekonomiskā vērtība. Tātad, lai mēs izdotu kādu nodokļu maksātāju naudu, mums jāsaprot, kurā brīdī tas projekts un kādā veidā viņš sāks atmaksāties. Tā vēl nav pa šo laiku izkalkulēta. Nu, manā rīcībā tāda dokumenta nav. Man ir solīts, ka viņš būs februāra vidū. Tā kā, tas ir tas, ko mēs jau lūdzām kādu brīdi iepriekš. Nu, pašlaik tas tiek atlikts solīgi novembra vidū, tagad jau decembra vidus, nu, tātad vēl pāris mēnešus tam ir paredzēta.